tas ir nelikt Šos te, ja? Šito, tā, lūdzu. Pienājoties. Pamazām Kuldīgas restaurācijas centra pagalmā sarodas cilvēki. Vispirms neliela parunāšanās pie galda, bet tad pie darba. Apstādījuma ierīkotājs Rits Ķirts vadībā te top vēsturiskais dārs, kāds pie kuldīdznieka mājas varēja būt 19. un 20. Gadsimtā. Savulaik katras vecpilsētas mājas pagalma graznoja priekšdārziņš ar senajām puķu šķirnēm, kuploja garšaugi un ogu krūmi. Tas bija tas laiks, kad ļoti daudz cilvēku pārcēlās no laukiem uz pilsētu, un tad viņi no savām lauku mājām ņēma līdzi augus, kas viņiem bija mīļi. Šiem augiem bija gan tāda dekoratīva nozīme, gan praktiskā nozīme. Tanī laikā cilvēki, kad gāja kādos godos vai bērēs, viņi ņēma augus no savām mājām. Vēsturisko dārzu tradīciju atjaunošana nav iedomājama bez iedzīvotāju līdzdalības. Šobrīd teritorija ir labiekārtota un kārta pienākusi augu stādīšanai. Izvēlēti tādi, kas vēsturē bijuši tradicionālie augi, bet tie, kuri vairs mūsu klimatiskajos apstākļos te labi nejūtas, aizstāti ar analogām šķirnēm. Ai, ļoti skaisti. Man vispār katrs dārs, kas veidojās, patīk. Un šitas ir tik saudabīgs, tik mīļš tāds, atkal drusku apnīka. Tas rožu skaistums tikai viena tas, bet ka te ir no visādām puķēm un ka viņas visas augs. Ļoti labi. Man liekas, ka kuldīgai dārzs vai te ir, kur izvērsties. Es dārzes uztaisīju, kamēr māja vēl nav, tāpēc, ka, nu, jā, tas tā kā dabiskāk kaut kā notiek. Tā saucās tā strādāšana ar Dievu pusēm. Es kaut ko izdaru, tad viņš pārējā. Tas interesantākais izpētes brauciens noteikti bija uz Zviedriju, kur mēs ar Erasmus programmas atbalstu varējām pētīt, iepazīt Zviedrijas dārzu paraugus, un kas ir ļoti, ļoti būtiski satikties ar zviedriem, kuriem arī ir līdzīgas ieceres, idejas un attīstības virziena, kāda ir mums. Šis pagalms būs vieta, kuri interesentiem pulcēties uz izglītojošām nodarbībām, smelties idejas un iedvesmoties. Tā būs kā satikšanās vieta vēsturisku dārzu cienītājiem. Mēs gribam veidot šo te sadarbību. Mēs gribam veidot tādu augu apmaiņas punktu konkrēti. Jau mums ir pat tāds mazs namiņš tapis. Mēs gribam runāt par šīm te šķirnēm, kādas mēs izvēlamies, kādas būtu mērots vecpilsētai, varbūt mazāk akcentēt tos jaunos augus. Finansējums projekta īstenošanai rasts lauku atbalsta dienestā. Apmeklētājiem dārza durvis vērs nākamgad, kad augu stādījumi būs ziedos. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Grundas televīzija.